Re! Viss ēters ir te! Mums ir šogad Ziemassvētku istabas tādā formātā, un tad, man liekas, ir tas, ka katrs nu, atrod, ko nu ir spēlējis, vai kāds kaut ko, ko ir labi aizmirsis. Nu, es noslaucīšu putekļus no obojas kastes. Mājīgums un ģimenes kopā sanākšana ir komponista Raimonda Paula un dziedātāja Daumanta Kalniņa jaunās Ziemassvētku koncerta programmas ideja. Visi savējie, maestro pie klavierēm, pieredzējušais Paula dziesmu aranžētājs Raimonds Macots atkal spēlē čelo. Oskars Sproģis amizantu basitāru, Artis Orups iesvilpos arī ritmu. Kuri jums būs jau šie Ziemassvētas? Es neatceros. Ne. No tiem laikiem vēl, ka viņas oficiāli nesvinēja, un tad pakāpenīs mēs toreiz uztaisījām pirmo, faktiski pirmo tādu Ziemassvētku programmu mēs toreiz zēnu koru, un tā bija pirmā programma televīzijā. Viņa līdz šai dienai var paskatīties, nav slikti. Es vispār vienmēr maestro mūziku mēģinu sameklēt, kas mani uzrunā ar kaut ko īpašu, un šajā koncertā arī tur. Man bija sajūta, ka domājot arī par šo, kā es saucu, kamerīgo istabas tādu muzicēšu, man gribējās kādas dziesmas no savas bērnības. Tā būs svētku saruna mūzikas valodā. Arī par laiku, kad Raimonds Pauls pirms 65 gadiem uz radio aiznesa savu pirmo dziesmu – nenosūtītā vēstule. Man arī tā kā vienmēr interesē tā maestro tieši tas viņa karjeras tādi pirmsākumi un viņa tās pirmās kompozīcijas, jo man šķiet tā, tas ir nu, tas laiks, kas tā iedomājas, ka vēl Franks Sinatra vispār nezināja, ka dziedās New York, New York, un vispār tā ir tāda ēra, nu, 50. Gadi. Ko jūs toreiz domājat, ka jūs to vēstuli rakstījāt? Es neko, es domāju par to, ka mums priekš tā, kāda mēs tur bijām, tie muzika, mums vajadzēja savu repertuāru kaut ko, kaut ko. Mēs sākam tur paši kaut ko muģināt, spēlēt. Maestro un Daumanta Kalniņa vieno arī dzenieks Knuts Skujnieks. Dziedātājiem ir sava oriģināla programma, un maestro ļaujas arī Daumanta mūzikas interpretācijai. Tā kā es rakstīju mūziku ar Knuts Skujnieku dzeju, kur viņš bija rakstījis, ka viņam bija 30 gadi, mēs tā kā satikāmies 30 gadnieku, tad mūsu tajā 30 gadnieku pulciņā mēs tagad arī maestro iesaistam. Maestro ir gandarīts, ka atkal klausītājiem varēs atklāt jaunu dziedātāju – Paulu Saiju. Un viņa hīts, cik klusa nakts, skan pavisam citādi. Tam tā jābūt. Nu, pirmkam kārtam viņiem jāpalīdz kaut kādā veidā. Ja mēs viņiem nepalīdzēsim, no kurienes tad tie dziedātāji radīsies. Nu, tur jau viss jau nevar X faktoram piedalīt. Kādam jāsāk dziedāt arī. Ilze Strenga, Matiņš Avots, Latvijas televīzija.